Izraēlas premjerministra Benjamina Netanjahu virzienā izskan gan starptautiska, gan pašmāju kritika. Gan par Izraēlas rīcību Gazas joslā un lielajiem civiliedzīvotāju upuriem, gan par nespēju 6 mēnešu laikā panākt visu ķīlnieku atbrīvošanu. Vakar notikušie protesti bija plaši un neizpalika arī sadursmes ar likumsargiem. Man ir žēl, ka Bibi Netanjahu joprojām ir premjerministrs. Domāju, ka viņam vajadzētu atkāpties pēc tā, kas notika pirms 6 mēnešiem. Mums ir vajadzīga cerība uz labu dzīvi, lai visu laiku nav jābaidās, ka ar mums notiks kas slikts. Ceru, ka varēsim mainīt valdību un mums būs premjerministrs, kurš rūpējas par tautu, nevis tikai par sevi un savu ģimeni. Un, kaut arī rietumu valstis, toskait ASV, vairākkārt uzsvērušas, ka Izraēlai ir tiesības aizstāvēties, ar viens skaļāk dzirdami pārmetumi par to, kā tas tiek darīts. Izraēla uzstājusi, ka cenšas izvērīties no civiliedzīvotāju upuriem. The world has grown increasingly impatient. Pasaule kļūst arvien nepacietīgāka par to, cik lēna ir Izraēlas ofensīva un cik smagu cenu par to maksājuši Gazas joslas iedzīvotāji. Palestīniešu amatpersonas ziņo, ka nogalināti 33 tūkstoši, no kuriem lielākā daļa ir sievietes un bērni. Starptautiskās palīdzības organizācijas runā par postošu humāno katastrofu. Sašutumu šonedēļ izraisīja arī Izraēlas armijas triecieni humanās palīdzības organizācijas konvojam, nogalnot 7 organizācijas darbiniekus. Paula Koškina, Latvijas televīzija.